viens ir pļavas smuki un meži un tā, un atsegumi un jūra, ko jūs saulrietā, bet par purvu nav nekā foršāka. Piekritīsiet. Vienmēr slapš. Ko padzer? Purva vārnkāja. Tad šī ir purva vārnkāja. Teizāle pret saaugstēšanos. Tad saka, jums daudz jādzer šķidrums, tad šis ir augsts, ko vajag salasīt, un tā, ka vajag daudz šķidruma dzert, tad tas būs sfagni. Un purvā pašā tad par to, ko tad tie sfagni dara, lai jums nav jāstāv tik ilgi uz laikām, jo vajag izbaudīt to, ka purvs ir mīksts un nevar sadauzīties. Ziemcieta, viņai būs pēc tam rozā smuki ziedi. Arī augs, kas būs ūdenī neaugs, bet šādi te uz sinīšiem, kur jau ir sausāks, tur viņas arī būs. Tants un dzērvenes jau jūs atpazīsta, niedres jūs arī zina, bet augstajā purvā makstainā spilve, sila virsis, dzērvenes pats par sevi, Andromeda, Kasandra vaivariņš. Šeit ir spilve, jā, no augstā purva, niedre pārējais purvam, raksturīgā suga. Tie ir mitruma apstākļi piemērotie, bet nav jau ko konkurēt. Šī ir makstainā spilve. Latīniskos es sev apsolīju, ka es nesaukšu jums, bet ir lieli spilvi, jo ciņi ir ļoti slapši, un tad ir labi, ka tie ciņi kā kāja no ciņa zemē tā līdz padusei. Resns, svagns, stingrs, mēdz būt atkarībā no gaismas apstākļiem. Viņš var būt vai nu zaļāks, vai purvos atklātās vietās viņš mēdz būt tumšs, sarkans. Ja svagnis izvēlēsies vietiņu, vai nu viņš augsts starp cinīti, slapjumā, tā saucamais krāsa viņiem arī mainās, cik viņš ir gaismā, cik viņš ir jauns, cik viņš ir vecs. Lai veidoto skudri, tad mēs varam teikt, jā, viņš ir aktīvs, augstais purvs, viņš ir dzīvs tas organisms, viņā visi procesi notiek. Bet tad, ja purvs ir sagandēts, nosusināts, ūdens nepietiek, tad šis process apstājas, vispirms svagni neaug un viņi var arī izmirt. Uzpūstais grīslis. Uzpūstais un tad ir pūslīšu grīšļi. Kā viņa darbojas, kukainis pielīp pie rasenes, viņa viņu sapļauj, un tad viņa to suliņu no viņa tā kā zirnetis vienkārši izsūc, tā kā viņš sagremo ar to savu lipekli, viņu sagremo. Kur ar visu pāri. Ir, jā? Ar visu pāri. Ēdīsies uz rasenes, tad viņu arī kāds vienkārši apēdīs.